Re! Viss ēters ir te! Šopavasar vairākās Latvijas vietās sākuši augt īpašu ozoli, kas izaudzēta no Ernsta Glika pirms vairāk nekā 300 gadiem stādīto ozolu zīlēm. Šī akcija ir daļa no reformācijas 500 gadus Latvijā un Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas jubilejas svinībām. Glika ozola turpmāk augs ne tikai pie baznīcām, bet arī pašiem stādītājiem nozīmīgās vietās, piemēram, Ziemeļkurzemes piekrastē. Dzīvojot Kanādā, mācītājs Māris Ķirsons par Glika ozoliem Latvijā pat nenojauta, bet viņš žināja par Ernsta Glika nozīmīgo devumu Bībeles tulkošanā, tāpēc bija viens no tiem, kurš ar ziedojumu piedalījās pirmās tulkotās Bībeles fotokopijas izdošanā. Un iespaidīgā izmēra eksemplāru mācītāju šobrīd glabā Mērsaga draudzēm un ļāva pašķirstīt īpašā ozola stādīšanas dalībniekiem. Viņš atzīs, ka Glika darbam bija nozīme ne tikai dieva vārda izplatīšanā, bet arī latviešu valodā. Apguvē. Un tie sauktie Glika dēli, kuri izaug pa skolotājiem, tie jau nemāca latviešu valodu tikai smalko aprindu bērniem. Viņi strādā lauku skolās un māca latviešu valodu rakstīt, lasīt vienkāršo zemnieku bērniem. Mērsraks savu koku, kas izaudzis no savulaik Glika stādītā ozola zīles, izvēlējās iestādīt pie vidusskolas, uzskatot, ka tieši bērni ir Latvijas nākotne. Tam kā pierādījums izrādījās divgadīgā Emīlija, kura nu pat Mērsagā kristīta un neparedzēti enerģiski iesaistījās ozola laistīšanā. Šeit paliks tas ozols, ko viņi ir laistījusi un stādījusi. Viņi, protams, tagad smējos, neko neatcerēsies no tā varbūt augstu ūdeni, ko mācītājs viņiem šodien lej uz galvas. Ja? Bet viņas vecāki pastāsties, un viņi pēc gadiem taču atbrauks un viņas ozols augs. Šajā pieticīgajā Mērsraga augsnē audzēt, tas ir liels izaicinājums. Un es domāju, ka mēs tik viens centīsimies šo ozolu aprūpēt, lai viņš arī izaugtu dišu. Glika ozola zīles salasītas pirms 6 gadiem pie Alūksnes mācītāja Muižas un no 15 kilogramiem izaugušie aptuveni 1200 stādu. Dažādās Latvijas vietās šobrīd iestādīti jau 250. Mājā plānot stādīt glika ozolas 45 vietās visā Latvijā, bet stādīšana turpināsies arī rudenī. Mēs arī veidojam tādu interaktīvo karti, kur varēs apskatīties katru vietu, kur iestādīts ozols, un aizbraukt gan uz Alūksni, kur pie Glika muzeja aug Glika stādītie divi ozoli, gan arī aizbraukt un apskatīties, kā aug šogad stādītie ozoli. Vietas, kur Glika ozola stāda, ir ļoti dažādas – pie baznīcām, draudža mājām, parkos, alejās, pie skolām un citām ēkām. Talsu novada Kaltenes ciems izvēlējās to iestādīt pie bibliotēkas, tā simbolizējot, ka Gliks ar savu mūža darbu nes arī gaismu pasaulē. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, TV9 pakal.